Mani sauc Slāviks, un šis ir mans rīks. Mūziku iepazinu agrā bērnībā. Mēs bieži ar māsu klausījāmies radio. Māsa centās ierakstīt kasetes. Un es biju liecinieks tam visam, un man tas likās aizraujoši. Bija raidījums ZTV, ko māsa arī regulāri skatījās. Un ik pa laikam tur sākas skanēt kaut kāds smaguči. Un tas man likās tas protests, kas mani pievilināja. Sākās ar Mansonu, Metallica, bija Korn. Un tad māsas vecākie draugi sākas stiept savas kasetes. Tas bija jau kaut kāds smagāks. Cannibal Corpse, Husqvarna, Skyforger. Un tās bija mānējais. Tā es arī sāku interesēties par mūziku. Sāku interesēties par ģitāru, kaut kur man bija 12 gadi. No laukiem es atvedu akustisko ģitāru no vecmāmas māsas. Viņa stāvēja noputējusi. Es domāju, ka man vajag. Un tad ap 13 gadiem vienam klases biedram bija pašmācības grāmata. Bez tabulatūras, padomju laika vecā grāmata. Visu vajadzēja mācīties pēc notīm. Tā es arī iesāku. Iepazinos skolā 7. klasē ar vienu čomoku. Mēs joprojām draudzējamies, uztaisījām pirmo grupu un divatā uz akustiskām ģitārām centāmies taisīt metālu. Un tā tas arī kaut kā arī aizgāja. Iedvesmoja spēlēt ģitāru, skatuve, šovs, skaļa mūzika. Toreiz bija iespēja tai pašai manai māsai, bija draugi, kas spēlēja Jelgavas grupā. Un bija iespēja apmeklēt mēģinājumus. Un es gāju ar to savu čomaku uz tiem mēģinājumiem. Tur bija iespēja klausīties, kā visi skaņojas, notiek tas kvalitatīvais mēģis. Un kā sākas spēlēt bungas, tev likās pagļi, tās ir metāls. Tad pievienojas basena, tad tās ir metāls. Pievienojas ģitāras, viss. Tās bija kaut kas tāds, kā mēs ar to čomaku, viss, davai. Nevienam nebija elektriskā ģitāra, es kaut kādā veidā tur sakrāju, mamma palīdzēja, kaut ko piepirkt klāt. Čomaks dabūja ģitāru. Kur viņš dabūja? Kaut kā latgalītē, man liekas, kaut kāda veca milzima par 20 latiem. Viņš viņu tur sapucēja, viņš no elektronikas labi saprata, kaut ko salodē. Un tā mums bija pirmā grupa, un tas bija tāds, tā arī bija tā iedvesma. Kāpēc ģitāra? Tāpēc, ka tā bija vienīgais instruments, kas man bija par rokai. Kādiem gadiem es sāku spēlēt arī basģitāru vairākās grupās. Tas pat man likās, man bišķiņ vairāk aizrauj. Ģitāra man joprojām liekas bišķiņ pa sarežģīt. Es daudz laika neveltu tam. Bet tāpat atgriezos pie ģitāras, neko nenožēloju. Vienīgais es viņu cenšos spēlēt tā kā baseni varbūt. Mūzika, muzicēšana. Manā dzīvē tagad aizņem diezgan lielu laiku, pēdējos gadus 10. Man bija ap 10. gadu, 2010. gadu. Tāds, neriebums, bet es sevi neredzēju ne uz skatuves, nekā mūziķis. Tad kaut kāda bija viena grupa, kur uzaicināja paspēlēt, tā kā, pagaidām, tieši to basģitāru. Tas mani iedvesmoja atkal uztaisīt savu bandu. Tad es arī uztaisīju 13. gadā. Grupu Darva. Es uztaisīju īstenībā viņu ātrāk, bet tur arī kaut kas neaizgāja, dēļ tā arī man viss apnika. Un es uztaisīju pēc tiem 3 gadiem to grupu. Tā mūzika un tas ritms visu laiku ir darbā, mājās. Tagad pašlaik bez mūzikas laikam es nevaru sevi iedomāties. Tieši smagāk. Kaut arī, uz vecumu tev jau arī patīk arī kaut kas vieglāks. Tā ir tā kā tāda kārtīga melna kafija bez cukura, kur iedzer un jūties, savā ādā. Tā kā ieej mežā izbļaustīties un neej atpakaļ mājās. Tāda tā nozīme tai mūzikai manā dzīvē. Kas mani fascinē mūzikas
ģitāras spēlē, tas ir tie mani tie draugi, ar ko es varu atnākt un ko paspēlēt grupas biedri. Patīk arī, protams, iespēja mūsdienās pieslēgt to ģitāru, kaut vai ar bačām aiziet kaut kur uz mežu paspēlēt, uz soliņa tur pie dīķa. Tas ir kruta. Ģitāru to arī var izvēlēties, kas spēlē gan solo, gan ritmu, mainīt stīgas, var arī eksperimentēt. Tagad tik daudz iespējas. Tas, man liekas, arī tas ir tāds multi-instruments. Tu vari presetiņus pamainīt. Tu vari uztaisīt super smagu dziesmu, vai arī uztaisīt kaut kādu stonerīti. Tas iespējas, un tas man fascinē mūsdienās. Es domāju, atbilstoši savām grupām, kur es spēlēju, es esmu labs ģitārists. Es nekad nepieviļu. Esmu varbūt paslings uz treniņiem, bet es nekad neizdzēros, nāku uz mēģiem. To, ko no manis mājās prasa, to es izdaru. Mājas darbiņi ir uztaisīti. Aparatūra puslīdz labā stāvoklī, stīgas mainu. Tāds es esmu ģitārists. Kā arī es vienmēr spēlēju to, kas nāk ārā, necenšos sarežģīt un veikt augstāk pa savu pēcpusi. Un esmu labs variants grupās, kur ir 2 ģitāristi. Tāpēc, ka es nekad nepretendēju būt tas labākais, kuram tur soliņš skaļāks, ilgāks. Es vienmēr esmu numur 2, un man tas ļoti apmierina. Man liekas, bija tāds prikols, ka 90. bija tam, kam karājas ģitāra uz sienas, tas jau ir labs mūziķis, jo toreiz bija grūti dabūt kaut kādu labu ģitāru un kaut ko tādu. 2000. Tu biji krūts mūziķis, es vairāk par smago mūziku. Ja tev bija distortion pedālis, es esmu tas, kuram ir ģitāriņa, ir kaut kāds pedāls vai procesors un vēlme spēlēt. Tad tu esi veiksmīgs mūziķis. Pa treniņiem laikam tur viss bēdīgi. Vienīgie treniņi pašlaik man ir grupas mēģinājumi, vai arī tad, kad paliec mājās viens pats, spēlē centies sacerēt kaut kādus rifus, tad uzliec to uz stabiem un centies to ierakstīt. Un tas ir vienīgais treniņš, jo kad mēs viens otram demučus sūtam ar savām idejām, tas ir labs treniņš, lai vismaz pēc metronoma puslīdz ok nospēlēt. Jo pēdējo 10 gadu, 9 gadu laikā man nav tik liels iespējas mājas mēģināt. Man sāka vienā brīdī dzimt bērni viens pēc otra, un tā man ar treniņiem viss beidzās. Mūzikas rakstīšana, sacerēšana man ļoti patīk. Tā ir mana meditācija. Man ļoti patīk, ka esmu viens pats un varu uztaisīt gan bungas, basu, 2 ģitāras, 1 ģitāru. Ļoti čabīgi sanāk, ja tu ej pa ielu un tev labs rīvs skan galvā, tu centies diktofonā to uzdungot, atnāc mājās. Es nevaru piemeklēt to, ko es biju domājis. It kā varbūt pēc notīm jā, bet nav tas fīls un tu saproti, kas tas ir. Visdrīzāk, tu vienreiz mēnesi paņem ģitāru un tev nenormāli iedvesma, un tad tu saraksti tos rifus šitā. Ierakstu, protams, gitarprokā, ja mana paudze to dara. Man ir mapīte ar bungām, tur blāzbītiņš, tur kaut kāds mierīgāks, gruvīgāks, un aizsūtu čomakiem, ja viņi akceptē puslīdz, ka viss ir ok, tad es ierakstu jau visu pa īsto programmā un sūtam viens otram demučus, pēc tam apaug. Un mēģi jau ir skaidrāka bilde, nav tā kā džemi. Varbūt tas ir ļoti slikti, ka nav džemi, jo laiks mēģos ir ierobežots, visi pieauguši cilvēki. Varam veltīt tam 3 stundas nedēļā, dažreiz arī izkrīt tie mēģi. Diemžēl tā ir, bet ļoti labi, ka mūsdienās var visu ierakstīt pats mājās, nopēc skaņas karti un bliezi. Pēdējā laikā es ļoti daudz sekoju latviešu skatuvē. Tie ir tie cilvēki, kas ļoti analogie, kādi ir, tādi ir. Tā nav Holivuda, cik es varu atbraukt līdz Rīgai vai kaut kādam festiņiem. Es seko līdzi tieši latviešu grupām. Man ļoti patīk tas dzīvīgums un tā jaunā scēna.
no aparatūra tur varbūt kaut kāds pačāks kaut kādā festiņā, bet viņam tāds powers ir, no kā var tikai iedvesmoties un mācīties. Protams, arī vecā skatuve. Tie cilvēki, ar ko es sāku, izauguši tik augstu savā profesionalitātē, ka var tikai apskaust viņus. Tad tu no viņiem kaut ko paskaties, pamācies, domā, šitā es varu, šitā nevaru. Protams, paskaties uz gīru, kādi pedālīši, kādas ģitāriņas. Žanrs, noteikti man patīk smagā mūzika. Pēdējā laikā tas aiziet vairāk uz tādu, kur sabalansē kaut kas grūvīgs. Tajā laikā var aiziet kaut kāda šīza, kas mainās taktsmēri, ātrumi, tempi. Pats pa sevi stiliņš pēkšņi parādās kaut kāds. Tas sāc ar Panteru, beidzās ar bleķi kaut kādu 5 ceturdaļās. Nezinu. Tas man patīk. Bet, protams, neteiktu, ka uz vecumu, bet ar laiku sāk patikt arī kaut kāds panciskāks, vienkāršāks. Varbūt ne super undergrounds, bet tāds, varbūt arī tāds uz popsu. Bet cenšos no katra priekš sevis iegūt kaut ko vieglumu, arī asumu. Tas arī tā balansējās. Manuprāt, labs ģitārists. Nekavē mēģi, pārvalda savu instrumentu, saprot, ko dara bundzinieks, saprot, ko dara basģitārists vai kaut kādi citi papildus instrumenti. Aktīvi piedalās grupas dzīvē. Nav tā kā nospēlē koncertu, kur aizskrien mājās. Tomēr, man liekas, jāsocializējās. Jāpiebilst, ka tam ģitāristam jābūt tomēr uz skatuves harizmātiskam, aktīvam. Protams, nedrīkst slēgt augstāk pa frontmenu, pa vokālistu, bet arī gluži kā svecītais stāvēt uz skatuves. Arī, man liekas, tas nav skatuves lieta. Protams, ļoti patīk paspēlēt vienam pašam, klusumā, mājās ārā, vai tiekot pie jauna ģīra, kaut kur paspēlēt. Tad atklājas tā lieta, ka tu varētu būt tas solo mākslinieks. Mazliet brītiņu. Bet es tomēr uzskatu, ka esmu tāds bāra cilvēks, jo man nenormāli patīk tā burzma, mēģos, končos, pirms končiem, pēc končiem. Festiņā kopā atlaist pēc labi nospēlēta vai netik labi nospēlēta pasākuma. Man patīk grupai piedomāt pie vizuālā noformējuma. Priekš individuāla mūziķa, es domāju, es būtu pārāk kautrīgs un man nav tik liels ego, lai es sevi gribu parādīt. Es esmu tāds, kāds esmu, un es to zinu, un man tas nav nevienam jāpierada. Spēlējot skatītājiem, man tas ļoti nepatika, ar to priekšpēdējo grupu, kas man bija. Man patika sacerēt, man patika uztaisīt to vizuālo tēlu, man patika mēģos spēlēt. Bet, ja bija koncerts, man gribējās skatīties, tā kā mamma skatās uz savu bērnu no malas. Un tā, veči, jūs kruta nospēlējat, it kā ir labi. Muzons ir manējais, bet negribēs skatos, kaut kas jādara tur, tas jākustās, jāspēlē ģitāru publiski. Pēc tam ar laiku tā kaut kāda pazuda tā. Laikam pēc balerijas končiem, kad tu stāvi uz mazās skatuvītes, vecajā balerijā. Tu stāvi uz tās skatuvītes, kura ir varbūt 10-15 cm augstāk pa tiem skatītājiem, un tu jūti, ka tu esi daļa no tās skatuves. Man nevienmēr patīk tas augstās skatuves, ja tu neesi vienā līmenī ar to tur, tu jūties tā kā bišķiņa augstāks. Es nezinu, tā sajūta nav tik forša. Bet tagad tā attieksme mainījās. Tagad tev ir pa lielam tā drošības sajūta, un tu jūties uz tās skatuves tikpat labi kā mēģi. Tu vairāk nedomā par tām lažām. Varbūt man vairāk bija baili nolažot cilvēku priekšā. Tagad tu saproti, ka
Visi lāžo, visiem. Un tas mazās lažiņas tu pat neatceries. Tu vari atnākt mājās, paskatīties rīlus, ko nofilmējuši. Neko nevar dzirdēt. Un ar tādu pieredzīti tu kāp uz skatuves. Protams, super lāžas, ok, bet tu pasmējies. Skatītāji to nekad neredz. Un man ļoti patīk, protams, saskatīties ar buņģieri, ar basistu, ar vokālistu, saspēlēties jūsu kopīgo draivu, reālo to pulsu. Nenormāli, protams, patīk, ka pirmajās rindās ir cilvēki, kas ārdās, mošo, te pagrābais kājas, pakrata, vai turies. Tas iedod to, ka jā. Protams, arī viskrūtākā daļa nomest ģitāras, savāk koferus un aiziet ar tiem saviem čomakiem pie skatītājiem vai četratā un sākt kvalitatīvu ballīti, kurā beidzās varbūt agri no rīta. Un no rīta ieslēgt kaut kādu Instagram un paskrolot, kāds bija koncerts. Fantastiski visi jādienas. Tas ir vislabākais, kas man var būt. Protams, arī ļoti simpatizēja, ka tagad bērni paaugušies un viņi nāk uz tēta končiem dažreiz. Ja tas ir kaut kāds festivāls. Tādi mazi brīži, kas padara tevi laimīgi. Mīļākā sajūta kā mūziķim, tad, kad tev ir iedvesma, kad tev ir ietrenētas rokas, kad tev ir mēģis regulāri 2 reizes nedēļā un tu paņem to ģitāru un jūti, ka viss skan, nevajag piedomāt, nekur nekas nesāp no 3 stundu mēģa, kad viss ir ievingrināts, kad stīgas pareizajā siltumā, kad tu apsēdies ar ģitāru pie datora, tikai ierakstīt kaut kādu mazo daļiņu, ko tu esi iepriekš atcerējis, un tev panesās. Un tev viena dziesma 4 stundās, protams, koncerts, un tā dziesma aiziet, un tu aizsūti democīti saviem grupas biedriem, un viņi sūta laikus, visi noklausījušies laicīgi, nevis tā kā parasti mums čatā mēdz būt. Pēc nedēļas atbildoja, sorry, es nepamanīju. Vēlāk paklausīšos. Un viss notiek tā, ka tam jānotiek, ka viena dziesma tev to nedēļas laikā, un visi ir atspēlēts, un ar pirmo, otro reizi mēģinājumā izspēlēts, un jā, tā būs fāna. Tā ir visforšāka sajūta. Viena no foršākajām. Kā ģitārists es gribētu uzturēt sevi formā līdz vecumdienām. Es ļoti gribētu būt tas vecais, stilīgais opus, kas vēl kaut ko var paspēlēt. Varbūt līdz tam vecumam, ja ne labāks, tad vismaz uzturēt to stilu tik, cik pašlaik es māku spēlēt. Galvenais, lai nav sliktāk, lai nav kauns bērniem, mazbērniem, tiem pašiem grupas biedriem, lai mamma lepojas, protams. Globāli, protams, gribētos tikt tālāk, vai ar vienu grupu, vai ar otru grupu, vai varbūt vēl kaut kāda uzradīsies grupa. Un, ja jāizvēlās stabili spēlēt Latvijas skatuvei, es to noteikti liktu pirmajā vietā, nekā bakstītos pa Eiropu. Varbūt izšaus, varbūt neizšaus. Manuprāt, tas nav tā vērts. Mūziķim jāsaprot, kāpēc viņš to dara. Mūziķis es dalu 2 frontēs. Ir šoumeņi un ir profesionāli, kvalitatīvi mūziķi. Protams, viens otru neizslēdz. Mūziķi, tie profesionālie, viņi nenormāli labi spēlē, bet viņi nemāk tik labi sevi pasniegt. Un ir šoumeņi, kas varbūt tik labi nespēlē to muzonu, bet kā viņi izskatās uz skatuves, kā viņi izklaidē tautu, kādi viņi ir sabiedrībā. Kaut vai labi, kāds ir Instagrams, vai viņi var paņemt to auditoriju ar savu charizmu, ego. Un tur, man liekas, tas jau, kā viņš muzicē, paliek otrajā plānā. Protams, jāspēlē kvalitatīvi, bet, man liekas, tas ir otrajā plānā. Kā man viens pazīstams teica, jāsaprot, vai tu gribi spēlēt 3 akordus 3000 cilvēkiem vai 3000 akordus
3 cilvēki. Ja? Tas arī atdala to show biznesu no īstiem mūziķiem, kas tiešām patīk pieskarties tai stīgai un dabūt ārā to maksimumu, ka viņš izbauda to, ka viņš rezonē kopā ar ģitāru vai ar savu instrumentu. Svarīgākais muzicēšanā man ir atrast to vaibiņu kopā ar saviem grupas biedriem, būt uz viena viļņa. Protams, tie konči, tā jēzga, jā, laikam man ļoti svarīgs ir tas, tie cilvēki, ar ko spēlēt. Vai ir tā ģitāra, vai tas instruments, ko tu pārvaldi. Man arī patīk basiņu paspēlēt vai bundziņas uzsist. To es nemāku baigi labi, bet kā tik dvēsele dzied, ka mēs ar sievu smējamies.